Arī mēs iepriekš esam stāstījuši par Telegram platformu, kā tajā iespējams iegādāties narkotikas un cik, diemžēl, viegli pieejamiem čatiem jeb grupām ir. Arī valsts policija norāda, ka sadarbība ar platformas uzturētājiem bijusi apgrūtināta. Kā piemēram, šodien policijā min, ka pēc Latvijas pieprasījuma Telegram dzēsis dažādas grupas un saziņas kanālus, bet tajā pat laikā Telegram nav sniedzis būtisku informāciju par kanāliem un grupu izveidotājiem, kuri izplata bērnu pornogrāfiju. Līdzīgi komentāru mums šodien sniedza arī cert.lv. Sēsdien Telegram dibinātājs tika aizturēts Parīzes lidostā, kad ar privāto lidmašīnu bija ieradies no Azerbaidžānas. Pagaidām izskan, ka apsūdzība varētu būt par to, ka viņš ir līdzvainīgs dažādos noziegumos, par kuriem saziņa notikusi viņa platformā. Pāvels Durovs iespējams zinājis par savu āresta ordeni Francijā, tāpēc šķiet dīvaini, kāpēc viņš tomēr izvēlējies turienu lidot. Juridiskajā fakultātē spriež, ka zem viņa lēmuma ierasties Francijā slēpjas šaha galda cienīgs gājiens. Jeb iespējams Durovs bija plānojis, ka viņu aizturēs, saka zvērnāts advokāts Eiropas personas datu aizsardzības speciālists un augstskolas turību juridiskās fakultātes dekāns. Lai teiktu droši, pietrūkst faktu, bet daļa no Telegram serveriem atrodas Krievijā, un iepriekš runāts, ka Kremlis licis nodot piekļuvi viņiem. Tas varētu būt viens no iemesliem, kāpēc Durovs iespējams labprātīgi ielidojis Francijā. Es neizslēgtu pat iespējas, ka tur ir apakšā arī kaut kāds šis te, nu, nevar teikt politiskas, bet valstiska līmeņa kaut kāda ietekme, kāpēc tas tiek darīts, lai kaut kādā veidā ietekmētu arī lēmumus uz kara iznākumu. Un viņa vērtējumā iespējamais iznākums būs vienošanās, kas varētu būt labvēlīga Eiropai. Tāpēc arī apcietināšana un sasaist ar kriminālu atbildību nevis administratīvais sots, kas būtu ierastāka prakse. Īpaši tagad, kad spēkā regula, kas uzliek pienākumu platformām sadarboties ar valstu iestādēm. Arī nosaka šādām te platformām, viņas nevar vienkārši aiztaisīt acis un cerēt, un teikt, es neko nezinu, tā, ko viņi tur dara iekšā. Viņiem ir pienākums izveidot kaut kādas rīkus, kas tomēr tās kritiskās lietas izķer, ka tur ir kaut kādi draudi dzīvībai, draudi ja, tur sabiedrībai, ja, kaut kādi piemēram, terorismu draudi un tamlīdzīgi, ka tu nevar nu, tā vienkārši nosties. Protams, ka zvārdu brīdīgs. Jau Eiropas līmenī draud administratīvā atbildība, nevis krimināla. Jā, bet nu, tāpēc saka, krimināla likums saka, līdzdalība ir tad, ja tu esi apzinājies, ka caur tavu rīku, un tu esi, nu, principā, viņi tādā veidā atbalstījis, ja, piemēram, iespējas šifrējot, liedzot kaut kādas iespējas nu, izmeklēšanas iestādēm piekļūt. Tāpēc Francijas mediji ziņo, ka apsūdzība varētu būt par līdzdalību jau iesāktos krimināla procesos. Kaut kāds efekts panākts jau tagad ar aizturēšanu. NATO strateģiskās komunikācijas izcelības centra direktors pauž, ka Krievija mazāk vai piesardzīgāk izmantos platformu saviem mērķiem. Tomēr kaujas lokā tūlītēju efektu tas nedošot. Dāvids Frenefelds, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.